Mans sauc Henrijs, kā Andris teica, kaimiņš. Nu, neesmu Artus kaimiņš, bet vienkārši kaimiņš. Tā ir pieliecība. Jā. Artus kaimiņš bija mans kaimbērnības kaimiņš, bet no Andris tagadējais kaimiņš, tā kā visi kārtībā. Un, principā, jā, es arī atceros arī pie Jūzes, kāds bija moments, kad es strādāju. Un, es biju arī ļoti sen, jau sen, arī Jūzes nebija jau labu laiku redzējis. Un, kā Andris teica, lai es kaut ko pastāstu, nu, pa sevī. Un, gribu sākt ar to, ka slavēšana vienkārši bija super. Nu, tas, kad man personīgi ļoti patika, nu, gribu izstāstīt, kāpēc, tāpēc, ka, nu, tad, kad es nepazinu Dievu vēl kādu laiku atpakaļ, un tad, kad vienā evaņģēliskā pasākumā es pieņēmu Jēzus Kristu kā savu glābēju, es reāli sajūtu, ka šis tukšums, kas manā sirdī bija, viņš tika piepildīts. Un vienīgais, kas man plūda no manīm ārā, tā bija slava. Man vienkārši gribējās visu laiku slavēt tukšuma aizpildītāju autoru. Vienkārši, man visu laiku gribējās vienkārši viņam pateikties par to, cik viņš ir brīnišķīgs. Un tā kā tajā laikā man īpaši darīt nebija, ko es staigāju kājām, gāju tur uz sporta klubu un atpakaļ. Un bija 5 km jāiet ar kājām, 5 atpakaļ. Principā jau naudas man nebija sabiedriskajam transportam, un es arī sapratu, ka nu pa zaķi īpaši man arī braukt negribās. Un es gāju, vienkārši slavēju Dievu, es viņu pateicos vienkārši par to, kas viņš ir. Un cik viņš ir foršs, ja es biju tā piepildīts un pārpildīts, ka man nekas ārā nenāca kā tikai slava. Slava Dievam par to, kas viņš ir, cik viņš ir brīnišķīgs, cik spēcīgi es viņu mīlu, paldies par to, ko viņš man ir izdarījis. Un es varēju lūgties vienkārši visu to ceļu, nu slavēt viņu. Es tā īpaši patiešu no es tā nelūdzu viņam neko, es vienkārši biju pārpildīts ar slavu. Un tad es gāju arī draudzē vienā, protams, un tur es bišķiņ uzkāros. Es klausījos to slavēšanu un tās lūkšanas, un es nevarēju saprast, kas ar manī notiek. Man likās, ka manī nav kaut kas kārtībā, jo tur bija tāda situācija, ka tēta nav mājās. Saprotiet, ka visu laiku viņa nav, un ka visu laiku viņu gaida, ka viņš atnāks. Un visu laiku lūkšana, Dievs, mums tevi vajag, Dievs nāc, Dievs, tu redzi, Dievs dari to, dari šito, tu apsties, kas tur notiek, sūti pazudušos, un visu laiku viens moments Dievam visu laiku ir kaut kas jādara. Un visu laiku trūks, visu laiku nekā nav, bet visu laiku kaut ko vajag. Un es staigāju apkārtējā lūkšanā, jo kā es pieņemsim, nu man, nu principā, nu man, es biju piepildīts, es gribēju būt visu laiku dievnumā. Man gribējās būt uz lūkšanām, uz otrdienas, uz ceturtdienas, uz visiem dievkalpojumiem, uz visiem pasākumiem, kas ir. Kaut vai arī uz māsu pasākumiem, man vienkārši gribējās tur būt. Un šeit es sapratu to, ka kas notiek? Nu, es nevaru palūgt šīs lūkšanas, man nelūdzās kaut kādīgi, es nevaru palūgt teikt, Dievs nāc, Dievs man vajaga. Nu, jūs ziniet, ir tā līdzība par vecāko un par jaunāko brāli. Principā, mums mācītājs saka, divi dēli duraki izsaka, saka, tā bija divais gāja projām apmēram. Nu, principā tagad pie tēva viss ir. Viss ir mājās, un kad vecākais dēls bija dusmīgs, diezgan bija pārnācis, kad tas jaunākais bija atnācis, viss to piķi bija iztērējis, viss bija notērēts, viņš atnāk un teica, tēvs, kā tā? Viņš saka, tu taču man, cik mēs esmu pie tējiem, esmu kalpojis, visu darījis, visu, un tu man tad neesi to teliņu iedevis. Bet tētis viņam saka, klausiet, bet tā, viss, kas ir mans, viss ir tavs. Nu, smaroļi, tas viss ir, tas viss jau ir. Viss mums ir iedots un vienkārši tiešām ir patīkami dzirdēt slavēšanu, kur Dievs ir jau, kur viņš ir reāli, ka tu vienkārši viņu var pielūgt, ka viņš jau ir šeit, ka man nav tagad stunda divas jāpavada, lai izlūgties, lai Dievs atnāk, ka viņš jau šeit ir un tas ir superīgi un Dievs ir šeit un viss ir brīnišķīgi un viņi var sajust, protams, ja mūsu sirds ir atvērta un principā es tā neko nemazām negribēju tā šodien īpaši tā nemazām neko tā stāstīt. Vienkārši sanāca, ka es šodien tā, nu, šeit nokļu. Šīten, un man tāda viena liecība bija, ko es gribēju padalīties, jo principā liecības vārdu mēs esam ienaidnieku uzvarējuši.
Un vienkārši mēs bijām aizkustināts ar slavēšanu. Tiešām patīk, ka Dievs ir jau šeit, ka viss ir kārtībā, ka, nu, ka viņš ir jau. Un tā situācija bija tāda, kad arī, kā mēs arī dziedājam, kad, lai mēs metam savas nastas uz viņu. Uz viņu tas ir. Un tas ir arī, tas arī ir pārdevis, kad, piemēram, kad es, man bija, kad es precējos, bija kāzes, es biju uzaicinājis, man bija tāds sapnis, gribēju visus pazīstamos uzaicināt, kas man ir, pieņemsim, un arī vēl jauniem. Es tā sareiknēju, ka 500 cilvēku apmēram, tas apmēram bija. Un es jau gribēju tā, lai būtu no visus tā galvu, ko varētu ēst, lai nebūtu tikai jau uzkodas. Un tad es mammai pateicu, mamma man ir ticīga, nu tic jau daudz, jau tic, ka Dievs ir, bet nu, cik viņi ir satikuši, tur jau tā lieta ir, nu. Situācija tāda, es mammai, viņš ir tikai būs 100 viesi, es saku, bet 500. 500? Es saku, nu, tu taču zini, viņš saka, augstajās uzkodās aizies pusotras tūkstots lati. Es tāds padomāju, nu, es saku, bet man nevajag tikai augstās uzkodas, man vajag arī siltās un torti. Un man tā mamma zina tā, pateica, pusotras tūkstots, padomāju, nu, tā varētu būt, nu, bet es tajā laikā dzīvoju ticībā, nu, man tā īpaši nebija nekāda darba, nekas tāds, ko darīt. Un tad bija tas, kad es sāku par šo lietu domāt. Nu, kā lai tagad uzklāju galdu 500 cilvēkiem? Es sāku domāt, es iegriet ritīgā tādā depresijā, varētu teikt. Stresā, es domāju, kā tiešām kā lai uzklāju 500 cilvēkiem to galdu? Un tā es divas dienas, es biju diezgan vēlā gruzonā. Un pēkšņi svētais gars man saka, klausies, bet es esmu tas, kas klāja galdu taviem ienaidniekiem redzot. Un es sapratu, ka viss. Es varu vienkārši mazgāt rokas, atkāpties no šī pasākuma un, kad, nu, netraucēt, vienkārši Dievam uzmāt galdu. Un tad uzreizām pēkšņi, kad es to visu izdarīju, es biju nomazgājis rokas, atkāpties no tās pasākuma visa, tad pēkšņi uzpeldēja viens uzņēmējs, kas teica, ka viņš man varot uztaisīt šašlikus 90 kg, un tā. Pēc tam vēl viens bija, kas teica, ka viņam ir zīves visādas kūpināts, viņš man varētu sadot, un tur arī torti uzpeldēja lielu, un arī nauda sāka nākt tieši priekš tā galda. Un svētais gars, nu, to visu izdarīja. Vienkārši, nu, reāli uzklāja galdu visiem tiem cilvēkiem, kas bija atnākuši. Un, jā, tā paļāvība, tas ir diezgan tā viss, diezgan reāli. Pēdējais moments, var izstāstīt, tagad esmu sācis, nu, man ir sieva, tā kā man jārūpējās par ģimeni, man tagad ticībā īpaši nesanāk padzīvot, kā es agrākā laikā dzīvoju. Uz kuriem, Dievs, uz turien, ok, tagad tā nesanāk, ir bērni, viss un pārējais. Un es Dievam saku, Dievs saku, kur lai roka? Nu, lai netērētu lieki laiku. Nu, vajag saprast, kurā vietā rakt, kur ir ūdens, apmēram. Svētais gars saka, roķi šeit, tas ir taksometra biznesa. Un sāku rakt taksometra biznesā, aizrakos līdz 4 taksometriem. Ir man tagad 4 taksometri, bet es visu laiku, nu, vienmēr ir, nu, sanāk, citreiz nāk, kad ir tukšas vietas, un kad es pats vienkārši strādāju tajās tukšajās vietās. Un baigā skriešana iznāk, un es skrienu, man svētais gars, lai runā, viņš saka, nu, lai es tā neskrienu, bet es tā nevarēju saprast, kas ir svētais gars, ja mēs saprast, kas ir svētais gars, tad jau mēs visticamāk neskriet, ka nevajag tik traki skriet. Man tēvs laiks saka, viņš saka, vai viņš saka, es tev iemācīšu grāmatvedību, vadi grāmatvedību, nebraukā tām mašīnām vairāk. Nē, es saku, nē, vēl nav tas brīdis pienācis, vēl jābrauc. Tur jau ziniet, Dievs var iedot gudrību, var atņemt gudrību arī. Un tad es nopirku pilnīgi jaunu autiņu no veikala, un tad man jāuzspiež Zjurbalens, kā viņš iet. Nu, uzspienu, un tur policijas darbinieki aizmugurē. Ting! Jums 170. Uz pusgada atņēma attiesības. Un tagad, saprotiet, kas pa lietu, man uz rokas ir sasietis, es nevaru stūrēt. Es nevaru vairs palīdzēt tam uzņēmumu. Un viņš pats iet uz priekšu, paldies Dievam, izrādās arī bez maniem. Kad nemazām nav tik traki, es ceru, ka es tiesības rītā dabūšu atpakaļ, man tā ticība principā ir. Bet, labi, izstāstīšu to, ko es gribēju pateikt galveno, ka ļoti būtiski ir tas, lai mēs varētu paprasīt piedošanu. Tas tā ir baigā nasta, kas parasti sirdi, no, kā lai saka, nobruņo. Ja mēs, nu, kā lai saka, dzīvojam kaut kādos aizvainojumos, vēl kaut ko, zin, kāds kaut ko ne tā pateic, kaut ko noreaģējam, un tas sirds laiki nocietinās. Man bija tāds pasākums, tad nesen es biju atnācis divreiz uz dievkalpojumu, bet ar mazajiem, un man nesanāca nekādīgi iet, nu, dievkalpojumu, es tur bērni istabā spēlējos. Un bija moments, kad skatos, ka tie mazie tagad ir tā aizspēlējušies, ka es viņiem neesmu vajadzīgs, tāds izvai ārā,
un dzirdu. Mācītājs, es biju viesu mācītājs otrdien, sludina, ka vajag lūt par saviem vadītājiem. Es tikai dzirdu to frāzu, vajag lūt par saviem vadītājiem. Ok, ieju atpakaļ. Ceturtdien atnāk. Atkal tieši tā pati frāze. Es atkal iznāku uz brīdi, un atkal tas pats mācītājs viesu atkal to pašu stāstu, ka vajag lūt par saviem vadītājiem. Nu, es tā to nopietni nepieņēmu, to visu situāciju. Un tas sāka mums baigākie uzbrukumi notikt, nu, tajā kompānijā, jo man, mums jau ir visu uz programmu, mums tie pasūtījumi nāk no programmas, vienkārši tie klienti. Un, ja programma uzkarās, tad šoferi visi zvana man. Viņi saka, kas to programma? Programma jau stāv stundu. Un viņi sāk tev spiedienu taisīt, un spiedienu rezultātā tu zvani viņiem uz kantori un saka, jā, ko tā programma tur nestrādā, zin kā. Un sākās tur vārds pa vārdam, un gala rezultātā es saprotu, ka tā ir programmas gļuks notiek. Programmas gļuks, ka notiek, un tur man to vienu cilvēku ir pilnīgi bezjēdzīgi nobloķējuši, un sanāk tā, ka man jau tur arī ir visādi līzingi iesaistīti tajā visā pasākumā, un dīgs tā galīgi nedara, nu, tajā galās tas mašīns iet uz priekšu laiku. Un sanāk tagad, nu, tas šoferis zvana. Jā, tā ir programmas gļuks, viņš teica. Es viņam saku uzrakstu viņam atpakaļ, es saku, kurš maksās? Nu, pa programmas gļuku. Viņš viņam uzrakstu izdina, kurš maksās? Viņam atnāk atpakaļ. Mēs izskatīsim jūsu sadarbību turpmāko 25. datumā vispār viņu noslēdz. Es tagad viņam tam priekšniekam zvanu, viņš neķiet rubi, viņš man cik saka, raksta SMS, es saku, es nevaru SMS, man vajag parunāt. Beigās viņš man zvana. Nu, kas tur ir? Nu, es saku, nu, tā programma, es saku, gļūjums, gļūčē. Es saku, man visu laiku, es saku, nu, es nesu zaudējumus, saku, programmas dēļ jūsējās. Un tā mēs tur sākām runāt, un viņš saka, ko jūs vispārībā, tas oļģerts, kas pie teviem tur strādā, viņš saka, ko viņš tāds īziņas, tas uzbraucošs mums prasa, kurš maksās? Nē, nu, es saku, es viņam iedevu, es saku, nu, tādu ideju, lai jūs prasa, kurš maksās par to. Jo es saku, ja man mašīna salūst, piemēram, uz divām stundām, tad es šoferiem izreiķinu ārā, es saku, no plāna, es saku, bet, ja es saku, programma uzkarās, es saku, no kurš maksās? Tas bija dusmīgs, viņš saka, es jūs vispār jums varētu neprast sadarboties, jūs esat depresīvi, kad viss esmu. Un nomet trubiņu. Un es tagad tāds... Nu, tas spiediens jau gāja tā lēnītiņām, jo tas notiek, ka, principā, visi cilvēki, cik esam paskatījušies, kas kaut ko dara, kaut ko nodarbojas, viss, principā, ir zem spiediena, tāds spiediens ir, nu, šajā laikā. Un sanāca tā, kad es tā sāku domāt, un man svētais gars vienkārši saka, ka viņš jau nav uzēdies uz tevīm, jo man lika bērns bija izstāstījis man, ka viņš manī personīgi ir uzēdies, jo man uz zem mašīnas katrs ir dieva vārds, un katrs no zem numura virsū ir, nu, uzrakstīts priekšā mezmūrē. Un man bija, nu, nepareizi informācija ienākusi no tumsas ķēniņa. Un svētais gars saka, ka viņš nav uz tevīm uzēdies, vienkārši viņam ir milzīgs spiediens, jo tur ir daudz mašīnas visā jūsu tīklā, un viņam visas viņas vajag, ka programma uzkarās. Viņš saka, tu jau neesi vienīgais, kas viņam zvana, jau viņam visi, viņš saka. Un viņam ar visiem atbildēt, un visi spiež, viņš saka, viņš tur nav vainīgs, svētais gars saka, zin kā tādā veidā, tas nav tas no viņa. Un es vienkārši sapratu. Bet mūsu situācija bija ļoti saspringta. Ziniet, kad ir kaut kas saspringts, tad tumsa pilnīgi nonāk pār tevi. Tu esi viss tādā, ziniet, nu, tādā savilkumā. Un es viņam vienkārši uzrakstīju tādu īziņu. Kad piedod par uzbraucieniem, kad, nu, es saprotu, nu, cik tev grūti nomenedžēt tik daudz autiņus. Vienkārši, nu, lai viņš man piedod par to, kad, nu, kad daudzi šoferi zvana, apmēram tā doma tāda ir, un kad, citreiz spiedienu rezultātā sanāk uzrakstīt to, ko nevajag. Vienkārši atvaino. Viņš uzreiz man atrakstīja, mums visi saraksta gāja kaut kādos divos naktī. Viņš man momentāli atrakstīja īziņu. Paldies, Henrija, par sapratni ar labu nakti. Mēs atkal palikām draugi. Vienkārši ļoti bieži, nu, ienaidnieks un arī mēs paši, viņš taisa tās situācijas, lai mūsu starpā būtu, nu, tāds savilkums, nebūtu miera. Bet piedošana, tas jau zina visi to, jau, tas jau nekāds atklājums, protams. Neesmu tad atnesis laikāko atklāsmi, ko jūs nezināt, bet ļoti bieži mēs piemirstam par to, ka piedošana vienkārši var atraisīt jebkuras situācijas, pilnīgi jebkuras, pilnīgi. Izsādīšu jau vienu līdzību, ka tikko apracējos ar sievu. Sievas nav, var stāstīt. Es tikko apracējos, nu sanāks, nu sapēc sanāks, cities, nu salekties, nu sanāks, nav vienkārši salekties, nu kā ir, nu. Un es vienkārši nevarēju vairs izturēt, es uzsprāgu. Es uzsprāgu, pateicu visu uz redzēšanos. Bija interesanti uztaisīties. Sievai ir dzīvoklis,
Man ir mašīna. Es iekāpu savā mašīnā, ārā ziema, mīnus 10 grādi, un tagad braucu prom no mājām. Un kāpatā es vēl tur īpaši nestrādāju, kaut 10 dēriki. Nu jā, un benzīns ar kaut kā 10 litri. Un man mašīna palielu diezgan 3 litri motoru, benzīnieks. Braucu, un svētais gars man tā saka, lai apmaicinās, tu tagad esi bomš. Es domāju, es svētais gars tāds sņirgāties par maniem, zikā, nu bomš, nu. Es saku, kas ir? Zikā, es saku, es vispār nebiju vainīgs, es taču redzēju. Nu, es dusmīgs, zēšu mašīnā, zinu. Tagad mašīna, kurā es aizmuguri atgulēs, lai uztaisīs, tagad guļu. Mašīna strādā. Svētais gars saka, vispār, kāds tev plāns ir? Es saku, nu, pārgulēti pa nakti mašīnā. No, no rīta ko? Es to domāju, no rīta ko, nu labi, tagad tie 10 litri, te kurinot aizies pa nakti. Nu, desmitnieks man ir, nu, ko es reāli darīšu no rīta, nu? Nu, reāli, nu, nu, ko darīt? Es saku, labi, es saku, svētais gars saka, kādi varianti? Viņš saka, aizbrauc uz Alpu, viņš saka, nopērc ziedus un paprast piedošanu. Es saku, par ko? Es viņu teicu godīgi par to, ka man iespēja pa olām. Es saku, es tagad atnākšu, pateikšu sievu. Piedod man lūdzu par to, ka tu man iespēja pa olām. Svētais gars saka, tieši tā. Ei, un tad svētais gars redz, ka es, nu, ietiepīgs esmu, tam vajag kaut kādīgi paņemt. Viņš saka, tikai stiprākais var paprasīt piedošanu. Un es tāds, o, jā, būšu stiprāks pa sievu. Aizbraucu, nopirku ziedus. Alfā, kā svētais gars darīja, ļoti grūti bija nopietni, saka, ļoti bija, es biju pilnīgi nevainīgs šajā situācijā. Aizgāju pie sievas, paprasīju piedošanu, un sieva momentā atvērās un teica, piedod man arī. Un viss bija kārtībā, ļoti svarīgi, ka ļoti nāk tie spiedieni virsū, viņa nāk uz abiem, vienkārši kāds uzsprākst, pirmais. Bet, nu, kā domāju izlīgt, kā Dievs ir brīnišķīgs. Paldies!